Sveiki. Čau. Sveiki. Vienu reizi sasveicinies taču. Labdien, ēterā ziņas. Mēs saņēmām neskaitāmas elektroniskā pasta vēstules uz e-pastiem peļuks 18934523417 kā arī uz e-pastu savļa@07@inbox.lv ar pieprasījumiem pēc jaunām ziņām. Mēs strādājam jums, un mēs jums ziņosim. Tieši tagad ir pagājušas 12 stundas, kā Edgars Koškins savā pārvaldībā ir paņēmis uzņēmumu Grindex. Par to, kas un kā ir noticis, stāstīs Laurita speciāla reportāžā. Jā, paldies, Sandra! Mēs atrodamies pie Grindex vadītāja Edgara Kočkina kabinetā. Sveicināti, Edgar! Labdien! Kā jūs jūtaties jaunajā amatā? Normāli. Kur palicis iepriekšējais Grindex direktors? Nezinu. Sandra, atgriežamies pie jums studijā. Ēterā Ieva ar neloģiskajiem jautājumiem. Neloģiskie jautājumi. Skaidrs. Jo, poši, sveiks, jums ir baigās saruna, ja? Jā. Bet es jūs te varu patraucēt, vai ne? Droši? Labi. Ja, tātad, kā jums ir ar to visu sajūtu, tie izlaidumi, tās saspiestības, tās no iekšpuses, no ārpuses, kā jums viss tas ir? Nu, es tā kā nemācēšu gluži atbildēt uz šo jautājumu. Varbūt varat atkārtot. Nu tā, kad tev tās sajūtas, tev tā iekšējā tā būtība, tā viss sprāks un šķīst uz visām pusēm. Ir. Ir? Kas Ir. tieši? Tā sajūta. Tā sajūta. Un tev, kā tev? Man vēlreiz lūdzu, varētu? Nu tev tās iekšējās emocijas, ka tu esi viss pārpilns un tās saspiestības un tas šķīdiens ir? Jā, ir šķīdiens. Nu, Tik nopietni atbildi, jūs tā, nu bet tiešām? Jā, viennozīmīgi. Ir vēl tās kaut ko jūs gribat piebilst, jo mums te filmē, ja? Nav? Pasteicināt kādu nevēlties? Nē, Un tā arī man nav? nav draugu. Čau, Omīt! Nu ko, iesim ievērtot, ko taču iesadarīšu? Sveiki. Nē, nākamšā, nevajag iet prom jau sveiks. Nu kā ir tā iekšējā juša, tas viss pat tiem eksāmeniem un tas šurum burum no visām pusēm ir iekšā? Ir. Nu, konkrētāk. Šurum burum ir. Kāds tieši? Tāds labs. Las un kā ar tevi? Nu, visu Latviju ir iekšā. Kas varēs? Visu Latviju ir iekšā, visu trako man ir iekšā, un viss ir, strādā. Jā, viss ir. Un kā tev ar tām zeķītēm, tur kurpītēs ir kārtībā? Jā. Viss čils, ja? Un kā jums vispār tas laiciņš nespiež no iekšā ārst, tur viss tas iekšējā apkārtējais nav? Baigais relax, koliņa. Koliņa nav, bet veikals skatās, aiz tur ir. Un kā tev tajās brillītēs superīgi? Jā, baigi labi. Un kā Pitagora teorēmu izmantot bieži tur to iekšējo aprēķināšanu, to visu? Jā, matemātikā bieži sanāk. Jā, bieži izmanto, ja? Nu jā. Bet un kā ar tevi? Nē, es nemāk reiķināt, ka Pitagora. Un tu? Nē, viss normāli. Viss ir. Jā, viss ir. Nu, mēs varam pasveicināt, tāds mēs jums bišķi parunājam. Mēs varam tad sasveicināt visus mūsu tuvo cilvēcības. Nav ko pasveicināt? Sveicinām kādu. Draudziņas, čau draudziņa. Māmu, čau. Nu, tad mēs šodien veiksim, jā, tad paldies. Ko es gribēju teikt? Kāda ir tā jūsu iekšējā būtība? Kā jums ir viss tas patīk vai kas notiek, vai nē? Tas tieši patīk. Viss tā apkārtējā vidi, tā tas tagad, kad viss jūtas. Nē, nu tas, kad izlaid un viss, tas tā burtiņš, tā iekšējā saspiestība. Nē, nu baigi forši, man vispār ļoti patīk. Tā visi draudzīgi un tā baigi forši. Es jūtos ideāli. Kā jūs te jūtaties un kā jums viss, nu kā jums emocijas, viss iekšējais, ārējais? Super. Patīk. Un kā jums saspiestība apkārt, tas gaiss un tas viss, kā jums? Baigi spiež. Kas tieši spiež? Saule. Saule? Un kas tev gaiss? Gaiss. Tas ir vienkārši, un kā tās iekšienes un tās ārienes un tie zelts, kā jums? Kādas? Nu kā, nu tas viss iekšējās emocijas un viss. Zelta emocijas? Jā, Saulainās zelta tas viss jums emocijas. nav Mēs tāds, tikko tas atrodām, rozā ka brilles un spiež. viss pārējais, nav? Ir. Kas spiež? Rozā. Jā, jums somiņā tas ir, parādīsiet kādu, nav līdzi? Nē, nav. Šodien nepaņēmu. Nu labi, nu meitenes veiksmi jums tālāk sēžu. Wow, mēs nesteidzamies nekur, vai ne? Mums ir laiciņš, Superīgi. Nē, nerājam mikrofoniņam. Tātad man ir tāds jautājums, kā jums ir viss tā iekšējā emocionalitāte, un viss tās augšas un apakšas, kā jums viss kopā iet?
Ko jūs taucāt? Augšējā un apakšējā tā visa emocija. Kā jums? Apakšējā man patīk vislabāk, tā ir pati sasodīga foršākā. Un kā jums ar Pitagora teorēmu? Man būs dzirdams? Jā, kā jums ar Pitagora teorēmu viss tā sasvīstība, jūs liekas, viss būs tā? Pitagora teorēma, tas beigas nelīgi. Atvainojiet, jaunais cilvēks. Nē, mēs pēc tam to visu. Skaties uz kameriņu, ja? Un kā tev liekas, vai tas viss ir ietilps tajā visā, ko dara tas viss, tas iekšējais ir? Nu, tas iekšējais, jā, noteikti. Kas tieši noteikti? Tas iekšējais. Kas iekšējais? Emocijas. Pozitīvās Emocijas. Un kur tu viņus smellies? Un kur tu esi pati iekšā, apakšā? Tu esi esmu augšā, īpaši augšā. Augšā, jā? Nu labi, tad paldies tev un veiksmi. Un galvenais, es te redzēju, ka tu nokriti gandrīz, jā? Gan jau. Jā? Nu jā, paldies. Sarosās visi sportisti, ēterā sporta ziņas. Tieši tagad, tiešajā ēterā, būs mūsu speciāla korespondente Vita. Viņa atrodas Rīgas 19. vidusskolas sporta laukumā. Vita? Sandra? Sandra? Jā, Vita! Sandra? Vita! Sandra? Vita! Jā, labdien! Mēs atrodamies Rīgas 19. vidusskolas sporta stadionā. Šajā saulainajā laikā 12. klases absolventi noteikti nodarbojas ar sporta aktivitātēm. Un tagad mēs iesim, lai uzzinātu, kā viņiem klājas. Lūk, mēs redzu vienu sportistu, dodamies pie viņa, lai uzzinātu, ar ko viņš nodarbojas. Labdien, jaunais cilvēki! Vai jūs intervēt? Kā jums klājas? Labi. Ko jūs darat? Jūs noteikti nodarbojaties ar sportu, jūs esat noguris. Pastāstiet, ar ko jūs iepriekš nodarbojāties? Lieku pašgājums, hesīt, čaļiem paņemam, paēdām. Sports. Lieku sportojām, svēšanas. Kūņi pieliec, normāli pasēdi, sports beigas. Bet kuri pārējā klasa? Kā viņu aizgāja paēd, reku, es izdomāju pasauļoties drusku. Tā. 12. klasa taču ir sportisti. Jā, es jums parādīšu jaunu sporta veidu, ko mēs iemācījām šodien. Nu, lūdzu, rādiet, rādiet. Es nolieku divas lietas tā, lai rādu. Jā, patiešām, jā. Un ko tālāk? Jaunais cilvēki, jūs guļat? Jūs man traucējat sportot. Laikam ir jādodas. Jo šīs jaunais cilvēks guļ. Tas ir jauns sporta veids, es viņam ticu. Dodamies tālāk. Un tagad CSI Bolderai sagatavotās kriminālziņas. Boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys. Tieši pirms stundas uz jau minētajiem e-pasta adresēm tika atsūtīts video, atsaliecinieku video, kas izrādās bija arī cietušā video par to, kas bija noticis skolā. Diemžēl atsaliecinieks vēlējās palikt anonīms. Viņš norādīja tikai savu vārdu Gačo un e-pasta adresi Simpsons 1975@gmail.com. Ja kāds ir tomēr zinājis, kas ir atsaliecinieks, lūdzu atsaucieties. Uz mūsu e-pastiem, atceries? Uz mūsu e-pastiem. Labāk uz vienu. Savļe ar dubult V 07@inbox.lv. Uzmanību ekrānam. Opa! Jūs redzējāt, bija bīstami. Bet mums no vilka nav bail!
sagaidām cilvēks ar zeķu biksu. Tātad, kam ienāca prātā šī ģeniālā doma un vispār kas notika? Skaidrs. Aha. Tiešām? Skaidrs. Un tiešām? Skaidrs. Paldies viesim. Visi saprata visu. Dzīvojiet laimīgi, skaisti un apelīgi. Aizvakar Rīgas 19. vidusskolas parkā notika incidents. Tika nozagta mašīna. Bet nē, tā nebija parasta mašīna, tā bija skolotāja mašīna. Un ziniet, ka skolotājiem sāp, ka viņiem zog mašīnas? Vispār zinat? Tā bija vēstures skolotāja mašīna. Zilts Chrysler Markas Voyagers ar numurzīmēm Gačo 1, 2, 3. Bet paldies Dievam, speciāli korespondenti bija uz vietas un notikums tika dokumentēts. Lūdzu, sižeti. Minējums par to, kāda būs laikapstākļi nākamajās 24 stundās, vai bolderējuši tomēr varēs doties uz jūru vai palikt mājās un darīt lietas, mums pastāstīs Kristīna. Kristiačka! Paldies, Sandra! Tātad laika ziņas ēterā, kā redzam, Eiropas karti un visur Eiropā ir apmācies laiks, pērkona negaiss, lietus. Tātad varbūt nedaudz precīzāk. Spānijā apmācies laiks, Itālijā apmācies laiks, Vācijā apmācies laiks, visur apmācies laiks. Bet tagad pievērsīsimies Latvijai, mūsu mīļajai Latvijai. Latvijai pievēršamies. Latvijai pievēršamies. Paldies Latvijai. Jā, dators kā vienmēr labi strādā. Paldies, datori. Tātad Latvijā, kā jūs domājat, kāds laiks Latvijā? Apmācies nē, bet saulains. Neviena mākonīša debesīs. Visur spīd saulīte, plus 32 grādi. Un ko tad mēs varam darīt tādā laikā? Mēs varam doties tikai uz jūru. Mums nav vajadzīgs šī žakete, pelēkā, nav vajadzīgas brīles. Mēs velkam spilgtākās drēbes, vislabākās mūsu vasaras drēbes un izlāžam matus, uzvelkam brīles, paņemam labāko somu un mēs dodamies uz jūru. Don't you wish your girlfriend was wrong like me? Don't you wish your girlfriend was fun like me? Paldies, Kristīnečkā, par laika ziņām, bet tagad ir laiks atvadīties. Mēs zinām, ka jums ir arī svarīgākas lietas darāmas, 12. šodien izlaižas, un tā. Paldies par uzmanību, uz redzēšanos. Atā. Atā. Čau. Atā. Pietiek. Māmu, čau. Esmu ziņās. Čau, mamma, uz redzēšanos.